Esam Bauskā, kur atrodas viena no organizācijām, kas piedalās šī gada labdarības maratonā Dot 5, un tās nosaukums ir Laiks jauniešiem. Šī organizācija sniedz mentoru un citus atbalsta pasākumus riska grupā esošiem jauniešiem, kā arī ir starp tām organizācijām, kas sniedz krīzes palīdzību un ir sazvanāma 24 stundas diennaktī. Dosimies iepazīties! Jaunieši kopā ar savām atbalsta personām šodien sanākuši uzspēlēt galda spēles, jo, kā saka biedrības vadītājs, socializācija šai vecuma grupai ir īpaši svarīga. Šeit nonāk jaunieši, kuri no citiem uzzina par atbalstu grūtā brīdī, un arī tādi pusauģi, kurus šurp atved pašvaldības sociālais dienests, ar ko ir sadarbība. Aivijai ir 13 gadu. Mani atveda šurp tā kā sociālais dienests. Pati par sevi arī tā kā gribēju mentoru, tāpēc, ka ģimenē tā kā ir tādas lietas, kas, tā kā, kas nav labi dēļ brāļa. Tad, kad man nebija, tā kā bija tā, kad bija tāda sajūta, ka vienkārši tā kā tāda vientulība. Bet tad, kad es dabūju mentoru, tā kā viss tā kā sāka būt labāk. Šajās telpās notiek arī kopīgi skolas mājasdarba izpildīšana. Ir arī datori, kopā cep piparkūkas, sarūpē svētku dāvanas, mācās valodas un fotografēt. Vēl biedrībai ir labdarības noliktava krīzes situācijā un ir arī iespēja pārnakšņot. Daudz, tiešām ļoti daudz problēmas ar skolu. Gan neapmeklēšanu, gan ar tiešām, es gribētu teikt, traģiskām atzīmēm. Ļoti daudz problēmas ģimenē. Trešais, diemžēl, jāsaka, ļoti daudz klaiņojam. Ir otrā gadījuma, kad vienkārši nenāk mājās klaiņo. Džūlija ir 17 gadu. Bija problēmas skolā, cietu ar saucamo mobingu. Mani daudz apsmēja, atstuma. Bija grūtības ar mācībām. Bija slikts atzīmes. Pēc tam man piedāvāja tā kā mentoru vai nu psihologu. Viņi mani atbalstīja, palīdzēja. Tagad atzīmes pieklibojot vien atsevišķos priekšmetos. Skolā izdevies atrast draugus. Palīdzēt nevienmēr ir viegli un nevienmēr arī izdodas. Pārsvarā viss jau sākotnē ir tāda draudzība, ar tādu līdzjušanu, ar kādu piemēru no savas dzīves. Ar puišiem ir vieglāk. Nu, viņiem tā, nu tad čomi. Nu tad tā feina, tā, man vajag to, es gribu šo. Ar meitenēm ir tā sensitīvāk, tam tā jāpieiet savādāk, jo nu, nevis gribas teikt, gribas pamelot. Par ko varbūt jums līdz šim, kad jūs darbojaties, ir bijis lielākais gandarījums? Par pārcelšanu nākošā klasē. Par vasaras darbiem, kad tiek izlabots un tiek, un ir, un tas ir tāds liels tāds, tagad es ļoti gaidu māju, kad būs izlaiduma laiks. Biedrība, kas strādā 4 gadus, novērojusi, ka pašvaldībās problēma jaunieši nav prioritāte. Drīzāk grupa, ko izvēlas nepamanīt. Vairāk resursus ieguldot jauniešos, kas ir talantīgi un izcili. Mēs izvēlamies 75% gadījumā strādāt tiem labajiem, foršajiem un visiem jauniešiem, kuriem viss dzīvē ir kārtībā. Tie, kur dodas uz 5 pulciņiem, tie, kas dejo, dzied, nezinu, ģitāru spēlē un tamlīdzīgi. Tā, es uzskatu, ir lielākā problēma, jo fantastiski dod 5 signāls, mēs izvēlam tos jauniešus, kurus mēs izvēlamies neredzēt. Un, diemžēl, tas ir pilnīgi realitāte. Par ziedojumu vismaz 5 eiro Laiks jauniešiem nodrošina 1 stundas konsultāciju ar mentoru jeb atbalsta personu vai kādu kopīgu aktivitāti. Vitāns Stratigors Tūns, Latvijas televīzija.